žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā lielajā vai klusajā pirmdienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Mateja evaņģēlī 5. Nodaļā, kur Kristus saka tā. Nedomājiet, ka es esmu nācis atmest bauslību vai praviešus. Es neesmu nācis tos atmest, bet piepildīt. Jo patiesi es jums saku, iekams debesis un zeme zudīs, pat vismazākais burts vai rakstu zīme no bauslības nezudīs, līdz tas viss notiks. Kas atmetīs kaut vienu no šiem vismazākajiem baušļiem un tā mācīs cilvēkus, tas tiks saukts par vismazāko debesu valstībā. Bet kas tos piepildīs un mācīs, tas tiks saukts par varenu debesu valstībā. Jo es jums saku, ja jūsu taisnība nav pārāk par rakstu mācītāju un farizēju taisnību, tad jūs neieiesiet debesu valstībā. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs Tevi lūdzam svētī mūs, tos pārdomājot. Ļauj mums katram dzirdēt un satver to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Klusās nedēļas lielākais un svarīgākais uzdevums ir gluži vienkārši dot mums iespēju mūsu bieži vien aizņemtajā dzīvē atrast kādus pieturas punktus, lai mēs varētu atvērt un sagatavot mūsu sirdis lieldienā. Šīs nedēļas mērķis nav tik daudz kaut ko fundamentālu apgriezt kājām gaisā, bet mērķis ir pabūt Kristus klātbūtnē, Dieva tūmā. Jo arī lieldienas pašas ir tādi paradoksāli svētki. No vienas puses, Kristus nāve un augšām celšanās vienmēr liecina par pārmaiņu iespējām mūsu dzīvē. Kaut kas vecais mirst, kaut kas jauns dzimst vai augšām ceļas tā vietā. Tā ir ļoti svarīga metafora. Un vienmēr ir vērts sev jautāt, kas ir tas, ko es varu no jauna savā dzīvē sākt un ko es varu mainīt. Bet no otras puses lieldienas vienmēr ir arī stāsts par pašiem sākumiem. Tie ir svēti, kas aicina mūs atgriezties izejas punktā un saprast, ka kaut arī mēs ļoti daudz ko jaunu varam piedzīvot, mūsu ticība un visa mūsu pieredze plūs no kāda viena kopēja avota, ko Dievs mums dod. Un tāpēc, ņemot vērā šo uzdevumu, mēs centīsimies šajās dažās reizēs, kad mēs šajā nedēļā tiekamies atgriezties pie šiem pamatiem. Un kādā pavisam varbūt vienkāršā, daudziem varbūt jau zināmā veidā, mēs parunāsim par 4 kristīgās ticības dārgumiem. Bauslību un evaņģēlī, kas kopumā veido Dievu vārdu, un kristību un svēto vakarēdienu, kas ir 2 centrālie sakramenti mūsu baznīcā. Un šīs tēmas vieno patiesībā viens vēl lielāks kopīgs jautājums. Kādā tad veidā līdz mums nonāk tā jaunā dzīve, ko Kristus grib mums dot? Jūs to visi zināt, mēs to visi zinām. Ka Kristus nāca šajā pasaulē, lai mēs dzīvotu labāk, lai mēs dzīvotu īstāk. Bet kā mēs varam līdz šai dzīvē nonākt? Kas ir tie līdzekļi, caur kuriem Dieva žēlastība sasniedz cilvēku? Un lūk, kāda sena atbilde saka, tas notiek caur vārdu un sakramentu.
caur to, ka mēs dzirdam, jā, aizvien no jauna tās pašas vecās lietas, kas mums pasludina un skaidro un ļauj uzticēties tam, ko esam dzirdējuši. Un līdzās tam Dievs mums dod vēl vairāk par to, viņš dod mums pagaršot kaut ko no savas klātbūtnes un mīlestības tad, kad mēs to piedzīvojam sakramentos, kad mēs to baudam redzamā veidā. Jā, viss stāsts un visa māksla ir par to, kā mēs varam pietiekami ilgi būt Kristus tūmā, lai viņa gars mūs piepildītu, lai mēs pārņemtu to, kas un kāds viņš ir. Un šovakar mēs apstāsimies tātad pie viena no četriem dārgumiem. Mēs nu pat klausījāmies vārdos no Matēvaņģēlija 5. Nodaļas, no tā saucamā Jēzus kalnas prediķa, kur viņš saka vārdus, kurus mums šodien droši vien ir ļoti vērts dzirdēt. Viņš saka, nedomājiet, ka es esmu nācis atmest bauslību vai praviešus. Es neesmu nācis tos atmest, bet tos piepildīt. Un šo frāzi viņš saka, pirms viņš sāk skaidrot savu mācību, pirms viņš komentē to, kas ir ticis rakstīts un darīts pirms viņa. Viņš saka, nedomājiet, ka es esmu nācis tagad atmest visu šo senos principus un gudrību. Es esmu nācis, lai tos piepildītu. Un atļaujiet man pajautāt, par ko tad īstenībā šeit iet runa? Kādā veidā mēs varam to saprast, ka Kristus ir nācis piepildīt visu to, kas vecajā derībā ir sacīts? Mēs to varam saprast ļoti dažādā veidā, bet vispirms atļaujiet man jautāt, kāds vispār ir bauslības uzdevums. Jo mums nereti ir ļoti ierobežots un greizs priekšstats par visām šīm Bībeles daļām, kas runā par Dieva likumiem, vai ētiskiem principiem, vai jā, šiem dažādajiem baušļiem. Es domāju, jūs būsit pamanījuši, ka bieži vien kristīgā ticība pārspīlē ar šīm lietām. Baušļi tikuši tik daudzas reizes izmantoti, lai cilvēkus apspiest un nosodīt, bieži vien kādu citu cilvēku interesēs. Tas noticis tik bieži, ka beigā šis vārds mūsu apziņā ir degradējies un saistīts ar negatīvām emocijām un tādām lielām aizdomām. Man reiz bija kāda saruna ar cilvēku, kurš man sacīja, kāpēc jūs, baznīca, radat cilvēkos neirozes, jo jūs visu laiku viņiem kaut ko pārmetat, un pamācat un nosodat. Jā, brīžiem mums liekas, ka tieši tā bauslība darbojas. Vienkārši kā pakratīts pirksts, kas grib mums kaut ko pārmest un mūs nosodīt. Un tad ir jautājums, vai cilvēki tiešām nezin, kas viņu dzīvē nav pareizi, kāpēc viņiem vajadzētu uzbrukt un viņus mocīt. Vēl vairāk apgrūtināt viņu nomāktās sirdis. Tas ir jautājums vietā, vai ne? Mēs taču zinām, ka no tā, ka mēs kādu pamācam vai uzbraucam otram, kā mēs sarunvalodā mēdzam to saukt, jau nekas nemainās. Var jau būt uz īsu brīdi, tas otrs kaut kā saņem kopā savu gribas spēku un uz īsu brīdi it kā kaut ko dara citādi, bet neilgstoši. Kāpēc? Dievs mums ir devis savus likumus. Un redziet, mums iet tāpat kā gāja pašiem pirmajiem cilvēkiem tur, tajā simboliskajā un dziļajā stāstā par Ādamu un Ievu paradīzes dārzā. Arī toreiz Dievs bija devis kādu likumu. Viņš sacīja, no visiem dārza augļiem jūs varat ēst, bet no tā koka, kas aug dārza vidū, no tā neēdiet. Jo tanī dienā, kad jūs no tā ēdīsiet, jūs mirdami mirsiet. Un es nezinu, kā tas ir jums, bet ļoti daudziem cilvēkiem, kad viņi dzird
šādu izteicienu, rodas sajūta, ka Dievs sodīs Ādamu un Ievu, ja viņi darīs kaut ko aplam. Dievs ir nospraudis robežas, kuras mēs nedrīkstam pārkāpt, ja mēs tās pārkāpsim, mēs saņemsim sodu. Tanī dienā, kad jūs ēdīsiet no šī koka, jūs mirdami mirsiet. Un šīs aizdomas, ka Dievs mums ir devis savus baušus tāpēc, ka viņš grib sevi pasargāt no tā, ka mēs pārāk brīvi dzīvojam, ir dziļi mūsos iesakņojusies. Un īstenībā mums ir jānoiet garš ceļš, lai mēs saprastu, ko Dievs patiesībā tur bija domājis, un tā ir visa lietas būtība. Beigu beigās izrādās, ka viņa pieminētā nāve un problēma, ar ko Ādams un Ieva saskarās, nav viskāds mistisks Dieva sots, bet tās ir ļoti praktisks un konkrētas sekas šo divu cilvēku dzīvē, tad, kad viņi šo Dieva likumu ir pārkāpuši. Ja redziet, šeit ir visa lietas būtība, vai mēs uzskatām, ka Dievs mums ir devis savus likumus tāpēc, ka viņš ir ļoti dusmīgs un grib mūs ierobežot. Jeb mēs ieraugam, ka viņš mums ir devis šos vārdus tāpēc, lai palīdzētu mums dzīvot, lai pasargātu mūs no kļūdām, lai ļautu mums būt laimīgiem un sasniegt tos mērķus, kurus mēs gribam sasniegt. Tik ilgi, kamēr mēs Bībelē rakstītos principus uztveram kā kaut ko ārēju, mums uzspiest. Mēs pie labākās gribas to nevaram ieraudzīt kā Dieva dāvanu un žēlstību. Un tikai tad, kad mēs saprotam, ka Dievs mums ir devis šos vārdus tāpēc, ka skatoties uz mums, viņš ir gribējis mums iedot mūsu rokās kādu pieturas punktu, kādu instrumentu, kas ļautu mums šajā pasaulē, kur bieži vien mēs nespējam izsakot līdzi dažādajām kopsakarībām, kurās mūsu dzīve ir ieausta. Pasaulē, kurā bieži vien sekas mūsu darbiem nav uzreiz redzamas, lai iedotu mums pieturus punktus, ka mēs dzīvot un neaiziet bojā. Tikai tad, kad mēs to redzam, mēs sākam saprast to, kas bija sena ebreju pārliecība. Bauslība ir viena no lielākajām Dieva dāvanām, ko viņš mums ir devis. Viņš mums ir devis savus vārdus, lai mēs tos klausītos, tajos iedziļinātos un mēģinātu saprast to gudrību, ko tēvs tajā ir ielicis. Mūs pasargāt, mūs darīt gudrus. Redziet, ļoti bieži mēs aizmirstam, ka šī dzīve, kuru mēs dzīvojam, nav teātris. Nav tā, ka mums ir kaut kā jānodzīvo šī dzīve virs zemes, un tad sāksies īstā dzīve debesu dārzos. Ja mēs tā domājam, tad var mums tā likties, ka baušļi domātu tam, lai mēs šeit virs zemes labi izskatītos Dievu priekšā. Viņš mums ir devis kādus principus, ja mēs tos ievērojam, tad viņš mums beigās sacīs, labi, tu esi bijis uzticams, es tevi atalgošu. Ja mēs tos neievērosim, turpinājumu nebūs. Bet patiesībā šī dzīve mums ir dota, lai mēs to dzīvotu. Un ja vien Dievs nebūtu mums palīdzējis un nebūtu mums devis savus vārdus, mēs ļoti daudzas lietas nepamanītu, neieraudzītu, nesaprastu un nonāktu pie atziņas tikai tad, kad daudz kas jau būtu sagrauts un iznīcināts. Un tieši tāpēc varbūt jūs mazliet varēja pārsteigt, kad mēs lasījumā dzirdējām, kā pirmā psalma autors sacīja, svētīgs ir tas cilvēks, kas dienām un naktīm domā par kunga baušļiem, kas dudina pie sevis kunga baušļus.
Nu, tāds interesants latviešu tulkojums – dudina. Šajā gadījumā tas nozīmē klusībā lasa, jo ebreju kultūrā tas bija pieņemts, ka tad, kad tu lasi, tu izrunā lasāmo tekstu. Te ir kāds cilvēks, kurš attiecās pret Dieva pamācību kā pret dzīvības avotu. Un es uzdrošinos jums jautāt un sacīt, vai nav tā, ka ja mēs varētu ar šādām acīm paskatīties uz Bībeles tekstu, nevis kā uz kaut ko smagnēju, uz kādām nesaprotamām prasībām un aizliegumiem, ko mums nesaprotam iemeslu dēļ kāds mēģina mums uzkraut plecos. Bet mēs skatītos uz šo tekstu kā uz lielu dāvanu, kur ir ietverta dziļa gudrība. Nekas tur nav sacīts nejauši. Neviens Dieva likums nav dots Dieva dēļ. Tie visi ir doti mūsu dēļ. Lai mēs dzīvotu pa īstam, pilnīgi un patiesi. Ja mēs tā varētu paskatīties uz šiem tekstiem, tie kļūst bezgalīgi, bezgalīgi interesanti. Mēs smiļam kā no dzīva avota, kur pēkšņi tas viss ir pilns dzīvības, pilns jēgas, pilns jaunu ideju un domu. Un tad ir tā, ka brīžiem tad, kad tu esi to izlasījis, tā vien liekas, ak, ja kāds man kādreiz to būtu jau iepriekš pateicis, ja vien es to būtu zinājis, ja vien kādreiz kāds man to būtu teicis, es tik daudzas kļūdas savā dzīvē nebūtu pieļāvis, es tik daudzas izvēles būtu izdarījis pavisam citādi. Bet tur jau tā lieta, ka šis avots mums ir dots. Un nepārprotiet mani, tas nenozīmē, ka lasīt Bībeli un dzirdēt tajā dotās Dieva norādes, nozīmē tagad pašam savā spēkā kļūt svētam un pilnīgam. Par to mēs nerunājam. Var tā gadīties, ka to visu saprotot, ko Dievs tev saka, tu vēl jau vairāk izjūti savu nepieciešamību pēc paša Dieva palīdzības tajā, lai tu varētu šādu dzīvi dzīvot. Ja tā notiek, tad bauslība ir piepildījusi arī savu otro lielo uzdevumu. Viņa ir kļuvusi par audzinātāju vai vadītāju pretī Kristu. Par to mēs dzirdējām otrā lasījumā, kur Pāvils lietoja šo salīdzinājumu, sakot, ka bauslība ir kā pedagogs, paidagogos, kas mūs ved pretī Kristu. Pedagogs senajā pasaulē bija vergs, kuram bija uzdevums bagāto ļaužu bērnus no mājām aizvest uz sporta nodarbībām un pēc tam atpakaļ. Vadīt šos bērnus ceļā. Tā arī bauslība mūs atved līdz Kristum. Bet es jūs ļoti lūdzu šajā vakarā, kad mēs šajā klusajā nedēļā mēģinam no jauna izjust savas ticības garšu. Pamēģiniet sajust, ka bauslība ir ne tikai biedējoša, ne tikai iznīcinoši, ne tikai vainas sajūtu radoši, arī tā bieži vien mūsos rodas, kad mēs saprotam, cik ļoti atšķirīgi mēs dzīvojam no tā, ko Dievs mums ir mācījis. Bet mēģināsim ieraudzīt, ka Dievs nav šos likumus devis, lai mūs nospiestu pie zemes. Bet lai kaut no šī mirkļa mēs izdarītu izvēli, ka gribam dzīvot citādi. Gribam sēt labu sēklu, lai saņemtu labus augļus. Un ja mums tas neizdodas, tad mēs zinām, kurp bauslība mūs vada. Tā vada mūs pretī evaņģēlī vēstī. Pretī tam mirklim, kad mēs nākam Kristus priekšā un mēs sakam, palīdzi mums to, ko mēs esam dzirdējuši un sapratuši. Nevis atmest, nevis aizmirst. Nevis ignorēt, bet beidzot piepildīt. Jo mēs esam sapratuši galveno. Jo mēs esam sapratuši galveno. Jo mēs esam sapratuši galveno.